Pērn darbību pārtrauca divas agresoru valstīm piedarošās sanatorijas Jūrmalā, Krievijas federācijā piedarošā Dzintarkrasts un Baltkrievijā piedarošā sanatorija Belorusija. Tieslietu ministrija turpina starptautisku juridisku procesu, lai risinātu šo ēku un arī Maskavas nama Rīgā nacionalizāciju. Jā, bet tikmēr Baltkrievija kopš pērnā gada rudens ir mainījusi pārvaldnieku, cerot, ka tādajādi sanatorijas darbība tiks atjaunota. Vairāk stāsta Diana Ābultiņa no Zemgales reģionālās televīzijas. Sankcionētās sanatorijas Dzintarkrasts un Belorusija Jūrmalā, kā arī Maskavas namu Rīgā, bijusi iecere atdot Ukrainas kara bēgļu izmitināšanai. Pirms vairākā pusgada Tieslietu ministrija sāka sarežģīt juridisku procesu, lai izskatītu šo ēku nacionalizācijas iespēju, taču tā risināšana ieilgusi. Faktiski pastāvošās kārtības maiņa nozīmē to arī kaut kādu līdz šim starpvalstu attiecībās pastāvošo principu maiņu. Tālāk arī ar šo jautājumu varbūt nesokās tik viegli un tik ātri. Starptautiskā līmenī vairāk eksperti pauduši gatavību strādāt pie šī jautājuma, mēģinot rast kopsaucēju, un tas tad attiektos vairs ne tikai uz Latviju vien. Mūsu eksperti, kas arī atrodas Briselē, turpina strādāt ar partneriem no citām valstīm pie tā, kāda varētu būt šie risinājumi. Tikmēr Baltkrievija jau pērn septembrī sanatorija pārvaldnieka funkcijas no prezidenta birojam pakļautās organizācijas nodeva Baltkrievijas Republikas iedzīvotāju veselības uzlabošanas un kurorta ārstēšanas centram, lai tādajādi mēģinātu atjaunot iestādes darbību. Mēs esam vairāk kārt vārsušies caur notām un mūsu ārlietu ministru, bet dažkārt atbildes vispār nebija uz mūsu notām. Īsti nekādu kustību neredzam. Tālāk turpināsim arī tālāk vērsties un ceram, ka sanatorija tomēr ļaus strādāt. Baltkrievijas pārstāvis ir sanatorijas valdē jau kopš 2019. Gada. Viņš stāsta, ka iepriekš sanatorijā strādāja ap 200 darbinieki, tagad palikuši aptuveni 10. Sanatorijas valdes loceklis sūrojas, ka sankciju dēļ roda sarežģījumi ar naudas plūsmu starp Latviju un Baltkrieviju sekt dažādus kredīt maksājumus. Šobrīd plānojam arī vērsties ministru kabinetā, lai skaidrotu mūsu mērķus un garantēt, ka mūsu teritorijā nekādu labumu no tā negūsim. Pret sanatoriju vērstas sankcijas tās Baltkrievijas prezidenta Aleksandra Lukašenko dēļ. Un tā kā sanatorijas īpašnieks mainījies nav un tā ir Baltkrievijas valsts, tad arī sankcijas atceltas netiek. Sižeta veidošanas laikā sazināties ar ārlietu ministriju neizdevās. Tikmēr Tieslietu ministrija norāda, stingrāk vērsties par tēku īpašniekiem var gadījumos, ja iestājas krimināla atbildība vai netiek maksāti nodokļi, kam līdzi seko atbilstošās valsts institūcijas. Pagaidām nekas tāds nav konstatēts. Ja tiks konstatēts sankciju pārkāpumi, kas tiešām ir, tāda arī ir, ka šīs institūcijas to arī rēģēs. Ir izskanējis publiska informācija par to, ka noteikti īpašumi no šiem rada riskus arī nacionālajai drošībai, nu tad tas arī ir aspekts un virziens, kuru vērtēt, ko šo situāciju darīt. Cik ilgi vēl ārvalstu eksperti strādās pie ārvalstniekiem piedarošo īpašumu nacionalizācijas jautājumu risināšanas, pagaidām arī vēl nav zināms. Diana Boltiņa, Mikus Andersons, Zemgales reģionālā televīzija.